Es tiku mudināta šajā nozīmīgajā dienā atnesu savu grāmatu un es atnesu dzejoļu krājumu antenu burtnīca. Un mirkli padomājot, uzrakstīju nākotnes lasītājiem šādu ierakstu. Nākotnes lasītāji, vai tu vēl saproti rokrakstus? Vai tev ir antenas? Vai tu lasi dzeju? Atstāju tev savus pantus par bezpiederīgajiem laiku un dzīvību. 2013. gada 19. augustā Liāna Langa.